šos svētdienas, 11. septembrī, ar četrām aizraujošām sacensību distancēm pie mums Mārupē, atgriežas ilgi gaidītais Mārupes MTB velo maratons, visu paužu velo braucēju. Arī mēs, novadie dzīvotāji, aktīvi gatavojamies šim sportiskam notikumam, tāpēc aicinām babītes, olainas, ķekavas, kā arī visas pierīgas un visas Latvijas novadu neplīt malā, pievienoties mums un pierādīt savus spēkus gaidāmais sacensībās. Tiekamies Mārupes trasē jau pavisam drīz. Norunāts!